Līču mājas. Šāds nosaukums ir ēkai, kas atrodas Kārsavas centrā un kurai bijusi bagātīga pagātne. Nu tai dota otra elpa un turpmāk šeit būs kultūrvēstures centrs, kas vēstīs par Kārsavas vēsturi gadsimtu griezumā. Pēc vairāku gadu garumā veiktiem remontdarbiem Līču mājas ver vaļā durvis apmeklētājiem. Kārsavas novads, kad izveidojas 2009. Gadā, mēs konstatējam, ka mēs esam tāda muzeja eisti nopietna nav. Vispār visā novadā, ni pilsētā, ni pogostūs. Ielēdz ar to rodos doma, ka vajag savu muzeju. Paralēli mēs Kārsavas pilsētā sokam skatāties iz tom vītom, kuros ir interesantas iedzīvotojumi. Šeit bija tirdzniecības centrs Pakavi, kuru īpašnieki ar laiku piedāvo pašvaldībai izagodoties. Kopš 2016. Gada piesaistot arī Eiropas fondus, bet tomēr arī iz pašvaldības līdzekļiem tika izveidots vot tagadējais kultūras centrs Līču mājas. Kultūrvēstures centra ekspozīcija veidota tā, lai kopā savītos Kārsavas vēsturi ar mūsdienīgu tās interpretāciju. Ekspozīcijas izveidē tika piesaistīti vairāki vēsturnieki, muzeologi Inta Zelča-Simonsone, kā arī izmantoti vietējo novadpētnieku savāktie materiāli. Pašvaldībā cer, ka līdz ar Līču māju atvēršanu Kārsava vēl vairāk piesaistīs arī turistus. Ekspozīcija teik veidota tā, kā izejot pāpli gan viesturiskiem notikumiem, sokot ar senos Latgaļu apmetniem, ko prezentēja Ludzas muzejā īgjūtī artefakti, gan toļok tī izejot pīturus punktus, kas veicino itos puses attīstību. Tos ir muižas, dzelzceļš, 30. Gadi ar rūseigu komerc darbēbu un tiergu, ko pozicionē arī bārnu zona, kur var spieļot tiergu izviert precis. Tas ebreju tunelis, kas mēs te ir ekspozīcijā, simbolizē to, ka izejūt cortu tuneli ļoti maz, kas atgo pēc otro pasaules kara atpakaļ mūsu vidī. Jo palika tikai četras konfesējas, ko simbolizē arī divnomu sektors. Redzēt Līču māju pārvērtības nepacietīgi vēlējās vietējie iedzīvotāji, un jau atklāšanas dienā to apmeklēja liels skaits kārsaviešu, uzsverot, ka kultūrvēstures centra atvēršana ir kā lieliska dāvana šajā svētku laikā. Izpaidi bija grandiozi, lieliski. Es negaidīju, ka varēs iztaisēt kaut ko šitaidu pēc to, kas šitie bija īprīkš, bet ļoti patīkami, ļoti skaisti. Paldies visiem, kas tajā darbā pīzadaļījos. Domāju, ka tas interesēs gan mazus, gan lielus, gan tos, kas Kārsavā ir uzauguši, gan tos, kas atbrauc uz Kārsavu pirmo reizi. Pošai patika ievilcieniņa vagons, izšitī traukers uzrakstīm attīcēgīm. Iecerēts, ka kultūrvēstures centrs Līču mājas apmeklētājiem būs atvērts katru darba dienu no pulksteni 10. Līdz 17. Kā arī sestdienās. Tuvākajā nākotnē šeit būs iespēja iegādāties arī vietējo amatnieku un mārežotāju produkciju.